Vai ir vērts remontēt dzīvokli pirms pārdošanas? Esmu atradis variantu Mežciemā, Gaļasdara ielā 2 par 45 000. Var redzēt, ka te ir pilnībā viss jāmaina, sākot no logiem, radiatoriem, virtuvi un vannas istabas. Dzīvoklis atrodas 62. sērijā. Lai izremontētu šādu dzīvokli, vidējā tāme būs plus mīnus 500 eiro kvadrātmetrā, kas nozīmē, ka gala pašizmaksa būs 25 000 eiro. Un tas visticamākais varētu iekļaut vannas istabu, vidēji virtuves iekārtu, bet noteikti ne iebūvējamos skapjus un ne mēbeles. Un tieši pretēji esmu atradis jau tikko pēc kapitālā remonta dzīvokli, kura cena ir 66 000 eiro, viņš arī 602. sērijā un 51 kvadrātmetru. Un starpība tātad mums ir 21 000 eiro. Taču remonta izmaksas ir 25 000 eiro. Protams, jūs teiksiet, nekad nevar zināt, kas ir lacītim vēderā, bet tomēr reiķinam, ka te vēl iekšā nāk arī mēbeles, arī virtuves iekārta. Līdz ar to varam secināt, ka šobrīd vispār nav izdevīgi remontēt un pēc tam pārdot dzīvokli. Labāk pārdot tādu pašu, kā ir. Protams, būs nedaudz ilgāks termiņš, bet toties nebūsiet zaudējuši līdzekļus. Ja tev interesē pārdot savu īpašumu, aizpildi pieteikumu pārdot īpašumu.lv un mēs ar tevi sazināsimies.